remontu Passats. 2-litrīgs, 2008. gads. Noslāpa nelec, izrādās ģenerators nelādē. Nu, paveicās tas, ka ģenerators te pat augšpusē. Nonāca nostīra neko. Bet viss traģiskākais ir tas, ka mūsu ģenerators ir Valeo. Jā. Oglītes mums ir nodilušas. Rotors ir izdilis. Jā, tātad šeit jau vairs praktiski nekas nav palicis. Pēc kilometriem spriežot, tas viss būtu normāli. 200 000 viņi arī šādi te izskatās. Oglītes izskatās, ka ir lodējamas. Šim te konkrēti, tātad tās mēs samainīsim. Nolūzusi štekdoze, bet labi, to mēs pielīmēsim. Trakākais ir tas, lai izjauktu šo te ģeneratoru, mums ir jāatšķir tinumi pušu. Nu, te gan 3 fāzes tikai. Tās mēs atlodēsim maļā. Nu, paskatīsimies arī gultnes pie reizes, jo, ja samainīsim kolektoru, jaunas ogles, tad viņš atkal savi 150 000 un arī jaunas gultnes. Varbūt kāds teiks, ka uz māju jaunu ģeneratoru, es gan tiem restaurētajiem ģeneratoriem īpaši neusticos, jo tomēr oriģinālais Valeo regulators ar jaunām oglītēm būs daudzies kvalitatīvāks. Un otrkārt, mašīna ir man paša dēlam. Tā kā neiešu es te kaut kādu restaurētu ģeneratoru, jau varu šo te kvalitatīvi atremontēt. Nu, nepagāja neilgs laiks. Ļoti veiksmīgi tinumi atnāca vaļā. Jā, korpus ir uz pusēm. Nu, mazais gultnis ir jāmaina. Plus vēl tam ir remontam, ka mašīna nesen pirkta un iepriekšējais saimnieks ir uzlicis jaunu sajūgas kriemeli. Kas pa firmu, ja tos ir Ino uzlikta, jā, nu, tad tas ir kā pozitīvs gājiens. Vēl pārmērīsim diodes, intereses pēc, bet pa diodēm man neko nerada. Skriemeļa noņemšanai izmantojam šādu te palīgu komplektiņu. Kam interesē, ja nemaldos, kodu gan vairs virsū nav. Bet šo te konkrēti, man liekas, ka pirku Baltika pārtā. Tā, esmu izknibinājis visu. Visgrūtākais ir atstāt dzīvus šos te kontaktus. Te ļoti uzmanīgi. Bošam ir labākas iespējas, Valeo te ir grūtāk. Ļoti uzmanīgi jāstrādā. Nu, kā redzam, tad no vecā tur nekas nav arī pāri palicis. Nu, ko, mēģinām montēt jauno kopā. Pārbaudīsim lodējuma kvalitāti. Tā man tas sanāca viss, salikās. Multimetri mūs rāda, bet uzliksim zem slodzes. To daram šādu te, mēģināšu nofilmēt. Man ir parasts akumulatoru valdētājs. Uzlikt šādi te un baudam vienkārši magnētisko lauku. Tātad pieliekot elektrību, mums uzmet zirgsteli un jābūt tik spēcīgam magnētam, ka mēs tagad varam pacelt un tagad nevaram. Jā. Dzirdam, kā pierauj. Varam pacelt un nevaram. Pilnīgi jūtam, kā pierauj. Tātad uzskatu, ka remonts ir kvalitatīvs. Lejam līmi un montējam visu kopā. Jaunus gultnes,
jaunas oglītes. Tā. Oglītes smuki izdevās ielodēt. Gredzeni. Apelēju ar līmīti. Lai žūst līdz rītam. Rīt liekam kopā. Ģenerators savāks. Viss mums kluss un mierīgs. Tirnumi pielodēti. Viss ir savās vietās. Kolektors uzpucēts. Gultņi jauni. Skriemels jauns. Oglītes jaunas. Liekam visu kopā un liekam uz automašīnas. Ģenerators vietā. Taisam testu. Tur mums viss pa smuko, lādēšana. $14,2 volti. Ideāli. Remonts veiksmīgs.